Re, viss ēters ir te! Un šobrīd pa tālruni esam sazinājušies ar mūsu valsts ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču. Sveicināti! Labvakar! Rinkeviču kungs, iesākumā kā jūs vērtējat šodienas notikumus, kuriem mēs varam sekot līdz tostarp arī ar sociālo tīklu palīdzību par to, kas notiek pie Polijas-Baltkrievijas robežas? Es domāju, ka īpaši izbrīnītiem vai pārsteigtiem mums nevajadzētu būt. Tas, ka bija ziņas, ka tūkstošiem, ja ne vairāk nekā 10 000 dažādas valsts izcelsmes migranti ir pulcējuti Baltkrievijā un tagad arī Lukašenko režīms apzināti, ir radījis problēmu pašam režīmam, jo Baltkrievijā jau arī aug neapmierinātība ar to, kas notiek gan pilsētās, gan lidostās, ne tikai Minskā, bet arī citās. Un, protams, ka no vienas puses tas ir mēģinājums tikt vaļā no šīs cilvēku masas, no otras puses tas ir mēģinājums, es pateiktu, izmisīgs mēģinājums vēl apturēt vairāk ļoti sāpīgi ne tikai Eiropas Savienības, bet arī ASV sankcijas sākās stāstamās. Un tādā veidā notiek vēl viens masīvs uzbrukuma vilnis ārējai Eiropas Savienības robežai, sagadījumā Polijas robežai un sagadījumā mums kā Eiropas Savienības un NATO dalībvalstī ir pilnībā jāatbalsta mūsu poļu sabiedrotiem partneri. Mēs to darām. Mēs esam pastāvīgā saziņā visos līmeņos ar Polijas pusi, koordinējam rīcības gan Eiropas Savienības, gan arī NATO ietvaros. Bet sagaidot, kādi ir mehānismi vai instrumenti, ko tad varētu gan savieļot īstenot, gan arī Eiropas Savienības dalībvalstis, lai kaut kādā veidā šo situāciju atrisinātu? Redziet, pirmām kārtām, un to mums pašiem jāņem vērā, mūsu robežu sargājot, robežu aizsardzības pirmais un galvenais instruments ir paši spēki. Līdz ar ko tā ir mācība mums, ka mums ir jāpātrina gan infrastruktūras izbūva, gan arī mūsu pašu robežas aizsardzībai jāvalda pūles. To arī dara Polijas pūles. Otrakārt, tas ir pastiprināts sankciju apjoms. Sagadījumā es domāju, ka mēs varam diskutēt arī par visas avio infrastruktūras, kas ir Baltkrievijā iekļaušanu Eiropas Savienības sankcijās, arī koordinējot ar citām valstīm, līdzīgi domājošām valstīm. Tas arī nozīmē, protams, atbalstu un palīdzību sagadījumā Polijai, bet, nu, ja mums tās būs nepieciešama ar personālu, un jā, mums būs ilgtermiņā jāatgriežas pie jautājuma, ko sagaidām vēl nav izdevies atrisināt, bet, zinot, Eiropas Savienības prasīs laiku, infrastruktūras izbūves atbalsts un Eiropas līdzekļiem. Par NATO mehānismiem un instrumentiem es plašāk negribētu runāt. Gadījumā, ja šāda diskusija NATO ietvaros būs, tad par šiem instrumentiem, ja tāda vienošanās būs, alians ar paziņātās ceļu. Lūk, tad gaidīsim ziņas. Paldies. Tik tā situācija uz Polijas un Baltkrievijas robežas komentēja mūsu ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs.